Ir daudzas ļoti atbildīgas profesijas, kā autobusu, vilcienu vadītāji, piloti, kuģa kapteiņi, kuriem ikdienā tiek uzticētas simtiem cilvēku dzīvības. Tomēr pēc nelaimīgās avio katastrofas Alpos rodas tas neērtais jautājums, cik droši mēs varam paļauties uz šīs profesijas cilvēkiem. Visvairāk jau lidmašīna. Lidmašīnā nekad nevar zināt. Nav tik droši kā ar autobusu. Pamatā tā kusticos, tā ka nelikdoju ar lētajām avio sabiedrībām. Projām ticu, ka aviācija ir droša. Ja mēs skatāmies kopumā, tad negadījumu skaits ir ļoti, ļoti neliels. Ir īpaši uz to lielo lidojumu skaitu un cilvēku skaitu, kas tiek parodāt. Tā kā es ticu, ka viss ir kārtībā. Es domāju, ka mēs neesam pasargāti, gribētos teikt, no šāda nelaimes gadījuma. Jo kas kuram cilvēkam kādreiz ienāk prātā, gan slimām, gan veselām, to mēs nekad nevaram simtprocentīgi prognozēt, kā varbūt jūs gribētu zināt, vai mēs varam simtprocentīgi. Es domāju, ka nevaram, nevienā gadījumā nevaram. Psihiskās saslimšanas nav tikai iedzimta vaina. To nosaka dažādi faktori, kurus reizēm veicina mūsu stresēnā dzīve un apkārtne. Ir trīs faktori, kas attīsta šo te, tā kā veselības, psihiskās veselības aprūpē, runā par biopsihosociālo modeli. Viens bio tas ir iedzimtais, jā, tad sociālais ir vide. Tas ir kādā vidē aug, cik viņi ir mierīgi, harmoniski, cik viņi ir stresēni. Un tad ir tas, kā strādā viņa psiholoģija, ko cilvēks tieši kādā veidā viņš pats reaģē, kā viņš ir iemācījies rīkoties un tā tālāk. Visi šie trīs faktori kombinācija nosaka to. Runājot par avio katastrofu, presē daudz tiek rakstīts un spriests, kā pilotam Andreasam Lubicam izdevās noslēpt savu slimību. Un tas ir faktors, kas dara uzmanīgus arī mūsu speciālistus, jo kurš gan gribēs atklāt, ka viesojies pie psihiatra. Ir situācijas, kur psihiskie traucējumi ir viegli, bet tāpat laikā cilvēks nemaz neuzdrošinās darbā teikt, ka viņš apmeklējas ar psihiatru, kaut arī viņš ir konsultējies varbūt tikai bezmiega dēļ. Ja es pateikšu darbā, ka man ir bijusi psihiatra konsultācija, pieņemsim tur stresa reakcijas dēļ, man no darba atlaidīs, ja kolēģis man skatīsies kā uz jocīgu. Ir saprotams, ka tam pilotam bija kaut kāda psihiska traucējuma. Viņš dzēra zāles, bet viņš slēpa no darba devēja. Jautājums, kāpēc viņš slēpa no darba devēja? Jā. Tas ir, viņš slēpa, tāpēc var pieņemt, ka viņš baidījās no sankcijām. Un tagad, ja piedāvājums ir pastiprināt sankcijas, jā, tas nozīmē, ka slēps vēl vairāk. Tas nozīmē, ka risks palielinās ar vislabākajiem nodomiem. Šobrīd nav tādas likumdošanas, kas noteiktu, ka speciālistiem būtu jāziņo darba vietai, ja pie viņiem ir atnācis cilvēks ar pašnāvnieciskām vai slepkavnieciskām tieksmēm. Jo darbojas datu aizsardzība, turklāt ārsts var iekulties tiesāšanās procesā par nepatiesu apsūdzēšanu. Reāli es nezinu šitādus gadījumus, ka būtu ziņots, un es nezinu, kā reaģētu mūsu tiesību sargājošās iestādes, ja es tagad zvanītu, teiktu, Klau, man te ir pacients, kurš solīja nogalināt savu, tur es nezinu, sievu un mīļāko. Patreiz ir ministra kabineta noteikumi, kas nosaka, kurām profesijām, kura profesija darbiniekiem ir jāaiziet obligātās veselības pārbaudes. Ir arī daudzas darba vietas, kuras uzliek pa pienākumu saviem darbiniekiem iziet obligāto veselības pārbaudi, to nodarbojas arodārsti. Pagaidām atliek vien cerēt uz pašreizējām veselības pārbaudēm, cerot, ka tās netiek veiktas tikai formāli ķeksīšu pēc, tādējādi pasargājot sevi un citus.